No šodienas līdz piektdienai Madonas novada Ērgļos notiks 6. Latvijas lauku kopienu parlaments ar mērķi iepazīstināt ar jaunām metodēm un sekmēt rīcības maiņu lauku reģionu viedās attīstības virzienā. Esam sazvanījušies ar biedrības Latvijas lauku forumas izpilddirektori Anitu Seļicku. Labrīt! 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 Jā, Latvijas lauku kopienu parlaments notiek reizi divos gados kopā tiešām pulcējot plašu pulku, politikas veidotājus, arī tādus pašvaldību pārstāvjus, uzņēmējus, akadēmiķus, arī pilsoniski aktīvus iedzīvotājus un entuziastus. Izstāstiet, kādi šogad izvirzīti galvenie jautājumi, par ko tad arī būs galvenās diskusijas? Šī gada galvenā tēma ir, kā jau mēs pasākuma programmā minam, par tādu reaģēšanu uz lauku sarukšanu. Visi zinām, ka lauku teritorijās iedzīvotāju skaits samazinās, ekonomika dažreiz stagnē, bet ļoti maza pakalpojumu pieejamībā ir izaicinājums. Un tad mēs lūkosim dažādus veidus, kā gan paši iedzīvotāji, kopienas, nevalstiskās organizācijas, var vai nu reaģēt uz šiem izaicinājumiem, kas rodas pielāgojoties, mazinot sekas, un kādā veidā arī kopā dažādu līmeņu sadarbībā mēs varam rast tādus strateģiskus risinājumus. Nu, skaidrs, ka iedzīvotāju skaita samazināšanās laukos tā ir tāda aktuāla problēma nevien pie mums, arī citvietā Eiropā, arī pasaulē, bet ja mēs domājam tieši par lauku attīstības politiku, jūs skatījumā pavisam īsi varbūt tāds trīs būtiskākos akcentus. Kāda būtu jābūt stratēģijai, kas tiešām arī atbilst šā brīža realitātei un kas varētu strādāt, lai cilvēks mudinātu tomēr laukus nepamest? Pirmkārt, svarīgākā lieta, kas man šķiet vienmēr klausīties iedzīvotāju vajadzībās, izveidot skaidru strukturētu koordinātu mehānismu, kas ļauj saklausīt iedzīvotāju viedokli, jo arī Latvija maza, vienlaikus ļoti daudzveidīgas tās vajadzības un unikālā izpratne par to, kas nepieciešams iedzīvotājiem dažādās Latvijas vietās. Tad pirmkārt klausīties un strukturēti izzināt iedzīvotāju vajadzības, ko ņemt vērā, otrkārt veidot tādu koordinētu sadarbību gan horizontāli, gan vertikāli, domājot, ka tās sadzirdētās vajadzības kopienu līmenī tiek sadzirdētas līdz pat nacionālā mērogā lēmumu pieņēmējiem, ka mēs spējam nodrošināt to savstarpējo balsi un informācijas apliti un tāpat arī starp dažādiem sektoriem. Kā mēs nerunājam tikai par veselību vai tikai par skolu reformu, tikai par uzņēmē darbību, mēs spējam salāgot un lūkot, pielāgojot tādas lauku brilles un skatoties, kā viena vai otra politika rada ietekmi dažādām lietām. Nu, un trešā lieta, ko es izceltu, ir konkrētai vietai un vispār teritorijai bāzētas tādas attīstības stratēģijas, ka mēs vairāk skatāmies uz to, kā konkrētā teritorija var izstrādāt un ievērst šos te viedos. Mēs varētu saukt risinājumus, dažādas metodas, rīkus, jaunas pieejas, kā tad reaģēt vai nu cīnīties vai pielāgoties iedzīvotāju skaitu samazināšanai, kas tad ļauj arī nu, gan mazliet paeksperimentēt, izveidot tādus inovatīvus risinājumus, gan varbūt pārņemt kādus citus kaimiņu teritorijās esošos, gan kur nepieciešams domāt savas jaunas pieejas, tagad arī teritorijā bāzēti strateģiski risinājumi varētu būt trešā lieta, ko es gribētu izcelt. Mēs novēlam pilnīgi noteikti auglīgas sarunas un diskusijas, kas pēc tam arī noved pie tiešām taustāmiem rezultātiem. Paldies liels! Paldies par sarunu šorīt! Paldies! Vislabi! Vislabi sarunājamies ar Anitu Seļicku, biedrības Latvijas lauku forums izpildi.